Iebraucam iekšā Riga Plaza otrajā stāvā un braucam augšā un es saku Alisei, ka būtu baigi pareizi, ja viņi būtu izlikuši terasu sārā, nu kafejnīcu sārā. Tad taču ir laukums un kafejnīca tāpat blakus. Lai var aiziet normāli paēst pusdienās, tā jābeidz pa tām mašīnām ēst. Es nu pat biju pie ķirurga un sagribējās ēst. Un skaties. Stāvlaukuma vidū ir uztaisīta milzīga vasaras zona, kur tu vari nākts un paēst. Baigi labi. Pūš gan šausnīgs vējš. Rēcīgi izskatās. Rēcīgi, ka tu sēdi tādā, ka Nu jā, bet... Tā ir smieklīgi. Nē, forši risājums. Nu, gribas ēst, no? Jo tu tieši teici, ka, droši nākā būs cieta stāvē, droši nākā būs cieta. Un mēs braucam, un tad tu saki, varēja viņu izlikt tajā stāvētā galdiņas, lai varētu paēst. Mēs braucam, un tieši tā ir izdarīts. Reku noli, ka divas puķītes gatavas, dekorācijas arī miskastas. Jā, divas mākļas. Baigais vējš. Ko es gribēju teikt, dakteris teica, ka viss nav tik slikti, un ka operācija, ja es labi jūtos, principā var taisīt, kad es gribu, un kaut vai pēc gada, ka man tas, kas tā bija aorta, aortas paplašinājums nav kritisks. Kas ir porši? Kas nozīmē, ka plus mīnus tātad, un tikt uz operāciju var jebkurā, mēnesi iepriekš, principā, ja, nu, Es piesakos, tātad mēneša laikā es tiek uz operāciju. Operācija valsts apmaksāta, man nekas neuksa, tikai 300 eiro pār sēdēšanu, nebet kā tas ir. Nu, to mirku, kad mērķi esi slimnīcā tās 10 dienas. Tā kā pa lielam visu tā pentēna un visu tās pārbaudes ir sekmīgi tā, kur mums jābrauc. Tas ir mīgi beigušā. Bija? Šeit iekšā. Aha. Tagad jātod, vai te var kaut kur nostāties, apstāties. Kaut kāds super debilākais video. Es nenofilmēju neko, nevienu vietu. Tādā skriešanā, sorry, nu vienkārši nav iespējams. Mēs aizbraucām uz vakcināciju. Uz nepareizo vietu. Es sajauts. Bija barona 117, un man kaut kā galvā aizbrauc brīvis 170, tāpēc, ka es pieredzu, ka PC4 ir tur, nevis šeit. Labi, ka tās vietas blakus. Jā, blakus. Bet mēs jau kā vienmēr braucam uz pēdējo brīdi, nu. Jā, bet viss, kur ir? Oj, atvaino. Mani kartīte ir aizpildīta. Viss, es savācu trešā vakcināciju par brīvu vai kaut kas tomīdzies. Tas tā kā tajās. Kafijas, kad vāc. Jā, kafijas vāc, tad, kad ir kaut kāda tur orientēšanās, tur ar savu kartītei tev liet zīmodziņas. Tā kā tā lieta mums ir pabeigta. Tāds skrējiens šodien pie ārsta no rīta, tad uz to vakcinēšanos. Un stresiņi, es vēl gandrīz vai pa ceļam atceros, ka man taču nav pasa, ka man pasa ir pasu daļā. Visu laiku kaut kas, un es domāju, jā, noteikti man teiks, ka bez pasas nevar. Jo mēs stāstījām to, ka visu laiku ir tādi palkas, kas bāršas pieķos, un tas jūs nevarat iedomāties, kā mums sakritās lietas. Vajadzētu braukt bērniem taisīt pasas. Pases sakrit vienā dienā, tad, kad man, tad, kad kas bija? Tad, kad tu biji ārsts, vienlaicīgi. Kurš man ārsts man bija tagad? Šis, kas tagad. Mums sakrit identiski vienā datumā. Nē, man bija jābrauc uz traumām. Tev vajadzēja uz pasi. Pirmā reize, jā. Es braucu tāpēc ar savu salauzto roku uz traumām. Pēc tam... Saņemt pasi, sakrit atkal tas pats datums un laiks. Tikai man jābūt aizkrauklē, tev jābūt Rīgā. Atkal mums sakrit. Jā. Un tad beigās izrādījās, nu, es pārcēlu pasu lietu uz citu datumu, beigās izrādījās, ka tu esi sajauts datumu, nu, kaut kāds iesmas, tā kā kaut kāds, es nezinu. Pūtrojamies un ņemamies un visapmēr, bet es nezinu, kā, kurš kam tic, kā ir pareizāk, tā kā, ja tu ej uz kaut ko un tev visu laiku ir pretestība šausmīga, vai vajag uz to iezinu, kā citi, kas liktenīgi tic, tā tad nav lēms, nu, vai ne, tā tad labāk nedari, vai pretē, vai sisto uzsprāgušo zirgu, kamēr viņš ir beigts. Nu, es pamanīju, ka mums parasti ir tā, ka viss iet ļoti labi. Tad pēkšņi viena lieta, otra, trešā, ceturtā, piektā, 17. Visu vai kaut kas slikts. Nu, ceļā, bet tāda sīkuma, nekas tāds liels. Un tad parasti lielās lietas nokārtojas ļoti labi.
Tie lielie satraukumi, un tā visu laiku. Mums iespējams atnāc tas jumta bagažnieks. Jā, jābrauc pastā, būs pastīties. Spēlētījām tādu tīklu, ko nostiep starp roktarīšiem, var taukšāt segas, vēl kaut ko. Es domāju, jumta bagāžnieks lielās, ko tu to nopirki? Tagad aizbrauksim līdz kafejnīcai Ļeņingrāda. Es nopirku divas kastas aliņas, tikai tagad iedomās, kā es tās divas kastas aliņas aiznesīšu, man es nevaru pacelt. Bez paprastīšu varbūt. Tur ir kādi džekri. Tu iepotēji tajā pašā rokā, kur tev ir tīzlāka? Jā. Tad labi. Tad nav tā, kā abas būs očikarāts viena. Tā, paņem kameru. Mums jāsataisa tā poga. Es kaut kā tik liekšņi iemanīju. Kaut kā, bīži vien nestrādā. Tizlākais video jau nevēl. Neko neparādam, tikai kaut kāda mašīna. Kādas mums te ir? Stienis ar manu dizainiņu. Tagad iesim uz sāgu, tur ir Baby City. Mums vajag atrast tādu novalkumu žalūziju bērnam, lai nespīd. Un mēs esam izskatījuši viss. Internetā var dabūt, bet gribējās ātri un uzreiz. Bet nav skaidrs, vai būs tāda iespēja. Ka mūsu mazais kliedzēs. Es gribam. Man vesī, kad ir... Nu kā, ir veikals un tur ir reizi A, B, C. Alfa ir A, B, C. Nu jā, nu normāli tu saproti, ja tev vajag uz B un tu esi A, tad tu saproti, ka te pat tās nākamais ir, vai ne? Jā. Man kaitina, kā ir Rīga plaza, ka tur ir kaut kāda New Yorka, Parīze. Nu, tu esi pie Parīzes un tagad tev vajag New Yorku. Kā tu tagad domāsi? Pēc kuru pusi? Pēc kartes, ka tas ir pāri pretējais kontinents vai... Nu, kas? Nezinu. Nu, siesti kaut kāds. Šeit vispār bērnudārs. Kas stāvīja tās kādas puķītes? Puķu vārti. Kāpēc? Nu, mēs taču neesam puķītes, maziņi. Arī kur trīnieks. Mēs taču neesam maziņi. Kāpēc vajag to... Bitītēs? Nu, jā. Kurmītis. Jā. Mēs tagad esam zaķīši grupiņā. Tas iest, smārīt. Iesim pie sienāzīšiem. Jā, un tad tu zini, kurš ir tavs skapīs. Bet tagad tur ir putniņš arī. Un tad tu izjauc, un joprojām tas stūgums ir. Ne? Un vienīgai tas tā liekas. Pirmo reizi esmu lielvēku, lai tetovēšanās salons. Liekas, ka turpinās bērndārs tēmu. Lielais food courts, kurš ir ciet. Var taču būt. Dabas tēma arī tāda, ka visiem piemērot. Nē, rekar vāverītas. Tie zīmēji nevis tāda, ka totāla animācija. Food courts baigi smukais. Lāga konditorija, kinkaļi. Bet tas Decathlon veikals mēs tik teidēsim atpakaļ. Tas man patika vislabāk. Tur ir tieši tas, kas mums turismu vajadzīgs. Tās augstums somas, ko mēs tīlgi un dikti meklējām. Tā kā iesam atpakaļ pēc mirklīšu, saka mums saka bebītiem atrast putriņu. Nu, aizgāja putra, labi, jā. Un, ka bērns pats var paēst, cik forši. Ko tu tur pērci? Es nopirku divas aliņas tev. Tie liks somā? Es parādīšu. Atiņas tev? Tādu. Saulēkts. Saulēkts? O, kam tas ir? Tādu. Tas ir sesks kraukši, sesks. A, šis arī sesks? Laikam. Nu, man likās, ka divām kastēm ir pamāc. Jā, vajag vēl pareizi. Labi, Sīl. Nu, pat ielika mutē, nu viss vispār. Ejam skatīties turislietiņas. Alise vai paņem kafiju. Ā, tā ir pupa. Kafijas banka. Smūkies tie
Es tos tagad tik smuks, tas melnais metāls varētu kādu laiku nepāriet, no, neiziet no stila. Forši izskatās tās retro lampas. Visi ir zaļumi, īsti zaļumi, īsti zaļumi. Tā, rekur, mēs esam pie augstumsomām, mums bija iepriekš, mēs skatījāmies internetā, neko nevarēja saprast, tagad atnāk pačām dīt dzīvē, jā. Un nevar izvēlēties, vai mums ir liela, maza vai pusi maziņa. Jo, ir rekur, tāda 25 litra, tāda pašstāvošā, viņa cieta, ne, bet viņa ir mīksta, bet viņa pašstāvošā, jo man liekas, ka šis ir labs izmērs, bet viņa ir tāda, ka, nu, Ja mums kaut kur viņš stāvēs un būs kaut kāds tur mīkstāks ēdiens vai mīkstāks jogurts un kaut kāds mantas uzliksies pa virs, viņš saplacināsies viss. Šis tāds stingrāks. Tāds ir vajag labais, bet kādam būs visu laiku jānes. Jo viņa ir liela, salīdzinoši liela. Tā ir vēl lielāka, jā? Un arī skaidrs, cik liels būtu, mēs vienmēr viņu piekrāmēsim viņu dzelkšanu. Tagad domājam, varbūt tāds pavisam mazās ņēmēs. Divas pa desmit vienkārši. Nopirkt savus desas jogurtus, ieliet iekšā, brokastīni. Arī, ka ir tāds ļoti forša tabulīm parādīts, ka 5 stundas. Bet tad ir vēl 5 stundas arī tur šādas te, kas ir mugursums, kas man liekas, varbūt tas pat ir vēl gudrāk. Jo tad nav, ja te uz numuriņu uz viesnīs, tā nav jačkarēs. Tu paņēmi mugursumu, kur iekšā tev visu tavu pārtiku un aizgāja. Cenas arī ļoti ok. Vispār turismu pasties visādas fīčas, viss, kas mums patīk. Ļoti forši. Galdiņš vispār tāds, ko es nezinu, duši vien kāņiem ir augstais galds turismēm. Mēs gan nekad tādas neesam izmantojuši, mēs parasti paliekam vietās, kur paēst. Rekurītās visas tās plītis, tās foršās. Tās, kuri lielie braucēji izmanto. Ļoti daudz tāda forša stafa. Rekur ir paika pat var dabūt. Ļoti daudz esādi fīčiņi. Nemaz nerunāt, ka te ir alpīnijas tekipējums, kas mums vispār maksa tādas retās vietās, kur ir kaut karabīnas un striķi. Alis atradas sev piemērot somu, kad iet iepirties uz veikalu saldums. Es tur varu ielikt kanniņu. Mierīgi. Kam vispār tik liels somu būtu vajadzīgi? Bet cik viņa porša tādā... Tā kā filmās, es nezinu, kad nugunsdzēsē tās lietas, kaut ko tādu baigs pārķi. Reka, mēs atradām arī tādu maciņu, parādi to maciņu, mums tāds bija jau. Mums tāds ir, tikai kaut ko Alis saka, mums kaut kas jau saplīsis. Nē, nu, viņš tāds nav, baigi labais uz Taigarā pirku. Nu tāds, vai ne? Šis ir foršāks. Šis ir foršāks, jo te ir iedalījumi. Man te ir vienkārši tāda kabata, te ir var sašķirot. Nav tā, ka viss vienā. Nē, nu paņemam, lai ir, sašķirosim. Ja tad tu vari ielikt, kur pirms celīgi šeit arī kaut kādu ibumetīnu, tās šaibas, tā kā mums tur bija, nav viss vienā. Mums sanāk, ka vienkārši viena kabata, un tur viss sapačkāts iekšā. Tev arī mums kaut ko sadalīt. Tu ir tā foršā. Foršs stēlīs. Kāds ir no rokturs, tas tā dīvaini. Kas nav? Nu, kad nav, kā viņi nesatīst, tas tev mazliet dīvaini. Daudz tu visādi stēlīs. Mēs vēl skatāmies, ka mums vajag varbūt somām paņemt pārvalks lietas. Man liekas, ka tajā lietā vajadzētu maksāt kaut kādi 3 eiro. Bet te viņi ir 8. Kas tas ir? Aptieciņas. Visi un visādi somiņas. Pasties kāds aparāts. Tas bija tas, ko mēs redzējām, kad tāds ir tajā... Bērnu Rolls Royce, pasties. Pasties tilts! Viņš beigās ir kā krēsls arī uz zemes noliekams. Nu, tā kāja. Dažiņ, ka kaut kā saliecās. Sīkais tev ir iekāt piekšā, posties cik ērti. Iesprādzēji. Un viņam ir širmītis pašam savs, nu, baigais Rolls Royce. Tas veikals kaut kāds nereālais. Te ir pilnīgi visi sporta veidi. Serfošana, burošana, tur pilates rekur. Skeiti, kādi gribi. Kā to sauc, skrejriteņu vai kā viņš bērns sauc šos te skūteri, ja? Un skaties, te bija, tā kā nebija kovis, te bija rampa, kur tu varēji braukāt un izmēģināt to savu štēli. Skritulēns vai skrejriteni. Crazy! Mums ir labākais veikals ever kaut ko sportām gribi vai turismu.
tur ir velosipēdi, tur ir cita velosipēdi. Tur kur dēļas atnāk pačām rīt. Oh, forši dēļas. Vai kur tas krūzrīts, ko es gribēju, tāda tipa. Ir tā kā pennyboards, bet lielāks. Un viņš bija 80 eiro visu, šeit reka pa 53 ir dabūt. Bez un tāds smoks. Ko? Reka ir tas dīvainais čūskiņš, serdēls. Skriteri, kādi skriteri gribētu, visi veidi skriteri. Parasti klasiski ar četriem džekiem, meitenēm, pērniem un tad visi citi. Ilgi nostaigājām, pa vidu paspēja būt kaut kādu vētru. Nu tad mēs izvēlējāmies, nezinu, vai redzēs, mēs izvēlējāmies to, kas ir 25 litri, 40 eiro tāda soma. Ko es nebiju pamanījis, ka viņi ir jātais vaļā, tur ir kaut kāds ventils, un tad viņi jāpiepūš ar muti kā balons. Un tad tu arī var izpūst. Kaut kam pēc komplektā. Sajūtas liekas it kā būtu kaut kāds putuplasts vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Viņa arī kaut komplektā nāca, es nezinu, vai jūs to redzēsi. Viņa komplektā nāca tāds ieliknīts, varēja nopirkt, nevis komplektā varēja nopirkt atsevišķi par 10 eiro vēl ieliknīti. Kas pasargā, cik es sapratu no tā, ka kaut kas iztek, viņš ir ūdens necaulies. Kaut gan pati tā kastība ir diezgan no plasmas, bet nesapratu to izteikt. Mēs paņēmām to ceļojumu somiņu. Nu, mazliet mēs tur sēkām prātām, ja, no somiņas, nezinu, cik mēs tur ilgi bijām. Mēs paņēmām divas, iepriekšējā reizē, aizmirs, kad tas bija, Polijā. Polijā mēs samirkām. Mēs samirkām tā, ka mums bija viss slapš un bail bija arī, ka tehnika sabojās. Es, un arī bija somā viss slapš un nu, objektīvs, šo jau sen vajadzēja. Kā pa brīnumu toreiz objektīvs nesabojājās. O, katrai somai tāda baba, tas tur josta, nekas interesants. Pārgājiem drēbes, ne, burātāji drēbes, vieni šorti, ar kuriem braukt, kuros nesvīst pakaļ, krekli, kuros nesvīst, un viens ļoti īpašs, visdārgākais kreklis arī, kurš ir poliamīds un kokvilna, principā, ka to esmu. Un bebītīm jaka bija baigi labā. Bebītīm jaka tāda foršiņa. Silta, bet viegla, mīksta, es tādu meklēju, nevarēju visu laiku atrast. Un vēl šortus tev, es piemēram nevaru nekad šortus nopirkt. Un šie burātāji šorti. Vēlē rakstīts ir, nu. Nu, tagad ir. Un baigi labi, te ir kabatiņa. Tikai ejiet mērīt, tāpēc, ka viņiem ir savādāk izmēri. Nu. Te rekur ir, es nezinu, pienāca ēnā. Rakstīts ir, jā, Francija 46 USXL. Un tepat nav rakstīta Eiropa. Eiropa īstenībā ir reku. Tā ir XL. XL, bet nu jā, kaut, ne, atšķirās. Es redzēju, reka kaut kur bija. Reku, re. XL un Eiropa 3-4. Nu, man ir 3-4 apkārtmērs. Ar šeit ir rakstīts, teiksim, 46, tāpēc, kas ir no Francijas. Tāpēc var... Nu, visu ir rakstīts 46, es domāju, ko tik šāsvīgi milzīgs. Nu, īstenībā 46 ir mūsu 3-4, tā kā... Pievērsiet uzmanību izmēram un piemēriet citādi. Var, nu, jo viņiem ir tā, ka varbūt XLs, bet trīs dažādi izmēri. Tur 46, 40, un viņš joprojām ir XL. Cenu ziņā mēs kaut ļoti adekvāti. Jā, daudz ko viņu sapirkām un nebija tik traki. Jā. Šorti bija 19 eiro krekliņi. Krekliņi sākot no 3. Šis struns bija 8. Nu, it kā no vienas puses liekas, mēs tikai iegājām paskatīties. Hujākši 150 eiro. Nu jā, bet es jau teicu, ka šo mēs pirksim labu dārgu. Un turpēc citur viņi bija dārgāki tie. To es teicu, ka mēs ledus kastas teica līdz 70 jā, eiro. Jā, es ar skatījos 70. Tu es izņemšu visu ārā. Mēs vēl iegājām tajā fiksī. Vienā cēniņā. Nu jā, tas jau nezinu, fiksī, fiks price. Fiks price, jā. Par 3 eiro, ko liekt uz muguriņām. Viens mums jau bija kaut kur pazudē. Mums bija, mēs pazaudējām. Jā. Un šis tu labais var katrs savus bērniem mazās lietas tur salikt. Baby City mēs nopirkām aizkariņus. Pa dārgo. Un pa dārgo, jā. Pēc ka reāli tad viņi maksā, internetā viņi maksā 2 gabali 8 eiro, nu mēs nopirkām dārgāk. Bet, ai, nu nopirku, pieliku un aizmirstu. Čakarēties tam internetveikaliem.
Kaut kas vēl bija, pagad. Tā mums bija popkorns vakaram. Gatavi braucieni. Fixprice veiklā atrad alus Latgola. What the fuck? Tur kaut kas patīk šī etiķeta, kur vienkārši marķieri ietiks, kas tas ir. Alus gan mums trūka, vai ne? Alus bija mums pamāc. Šo stulbumu. Es izdomāju, ka viņš pieši no kaut krāsu mainīs. Jā, viņš kaut violets palicis. Es izdomāju, ka šo mēs varbūt varēsim to, kam ir piestiprāt to, ko es gribēju. Jā, nu, varbūt nekritīs. Ka viņi nekritīs nos no tās statīkas. Nu, redzēt, bet vispār tas noskaņojums baigi labais tāds, ka jē, brauksim, tur visi ir. Tu jau gatavojies, jau viss, jau štēles, jau braucienam. Un tajā veiklā vispār pēkšņi gribas visiem, ar tiem visiem sporta veidiem nodarboties. Bet, jo tur viss tāds poršs ir. Ir atlasījis, ka teiksim, tevi tu... Ko tu brauc, tu ko kas tu esi surfers, jā, nu tu tev reku surfing pieejams, ir viss apģērbs, viss čībiņs, viss ir stūk. Al parastā veiklā tu aizies, nu kā, reku, mums ir šorti un tai mums ir čībiņs. Tas viss ir visam paredzēts. A te ir speciāla nodaļa pārgājieniem, speciāla nodaļa boksam. Mēs jau lokus noskatījām. Loki. Tiem, kas nezin, ko uzdāvināt džekiem, nu tīņiem, nebet jauniešiem, tie ir tādi nopietni loki. Ar joka bultām, bet var arī uzlikt nopietnās jā, bultas. Jā, forši. Un cenas super adekvāts. 10-15 eiro par lielo loku. Man var dāvināt, es jau teicu, man var dāvināt. Visi ejam uz paēst tagad. Tu ej kājā, mēs braucam mašīnu. Tā labi izklausās. Man ir doma, jā, ka šo te sūdiņu... Šeit te sūdiņu varētu kameru iespiest, te. Plinkš! Tātad idejiski mēs viņu liekam klāt šeit, lai viņu būtu pa vidu. Tas mēsls ir tik šausmīgi plasmasīgs. Tā, kā viņš domā? Ā, viņš uz otru domāts laikā. Tā viņš domāts. Tā. O, viņš negriežās uz to. Es zinu, mēs nevaru pagriezt. O, es stupid shit. Es viņu nevaru nemaz pagriezt. Es biju domā... Bet te viņi griežās uz riņķi. Kas notiek? Paga, nu labi. Kā nu? Man te kaut pagriezt viņu. Nu, remoņu vajag... Tā. Ā, nu vienkārši liekam viņu šķību, ko es te čakarējos. Tā, pieliekam. Pie sūdseknes turās? Turās. Un šo aizskrūvējam ciet. Nu re, tagad ņem kameru. Un kameru stiprinām šeit. Nu, bujaka! Jungle is massive. Un mēs esam atrisinājuši to problēmu, ka visu laiku tas tripodiņš, tas trīskājas mazais gāžās, jo būs bedres un būs viss kaut kas, un tad mašīnā arī iestiprināju. Un viss, un filmē. Un visus var redzēt, un visus var dzirdēt, tā tad izbraukt, tur nedrīz braukt, tad izbraukt. Tagad aizlaidīsim, jo nebūs rinda uz fika, uz to... Piknika vietiņu. Piknika vietiņu? Uz Ikea terasi, kas tieši pretī sāgai. Tur, ja es iepriekš mākas kaut kādā video stāstīju, ka tur ir baigi garšīgais šašliks. Ja vieģiņš nebūs jāgaid 40 minūtes, jo visu šo laikamai mēs bijām veiklā gāza nenormālākais. Lietas bija pērkons. Un mēs tikmēr tāpēc izklaidējāmies veiklā, lai mums nav jāiet ar ratiem pa lietu, jo tad viss būs slaps. Mēs nebijām sagatavojušies, ka būs vispār solīja vakardien to, ka būs vētra vēl kaut kas un bērnom liku jaku vilku, viņš devās ārā un teica, tur būs lietus, crazy, būs tur pēko negaiss oranžais brīdinājums. Un, protams, nekā nebija. Labi, ka man neizlamāja, ka es to liku ņemt līdz lietus jaku. Gaļa kā vienmēr izcil. Visādī, es jau sāku esi arī. Lavašs, masālīt, gurķīši un gaļa. Un jau ļoti garšīgs tā marināta. Viņi pat nesauc kā šašliks, bet kā cūgai čim čurī marinātē.
ļoti garšīga. Var pasēdēt ārā, saulītē. Turpināt ķert normālību. Filmē? Jop. Mēs vienīgi pat saulē. Vienīgi mēs par sauli. Uzreiz pamēģinām jauno lietu. Nu jā, viņi grib gulēt, tad tagad tieši. Mais pabīju šteli, ka to var ielikt vienkārši. Tas ir tā domāts. Vai ne, pamēģinām? Jā, jā. Ka tas vienkārši iebāžās logu, uzdākās logu un viss. Nu jā. Šis loks, man liekas, vispār nav vērts maļam. Re. Tu kaut ko tu redzi vispār no atspēc? Es nezinu, domāju, ka jā. Ā, varat? Re. Nē, nevar. Nevar? Nē. Viņš piespiež. Nu, mums redzi, mums ir ļoti liels tas bords. Viņš piespiež. Bet man liekas, ka tā var, citā mašīnā varbūt var. Mums tas diezgan liela tā līnija. Jā, ļoti. Mums arī tagad beigsies baterija. Tikai, ja video beigsies, viņš beigsies negaidīt. Negaidīt viss beidās. Nu labi, cerams, ka šiet strādās. Nu, loks nav notiek. Ā, nu jā, jā, notiek kārtīgi. Tā, kur viņai vairāk spīdēs? Uz šo pusī? Jā, man liekas. Nē, uz šo pusī. Vispār viņa tā, ne? Tā, un tad trešais puļķis iet virsū. Tā. Nu, ne. Kāds vai... stups uzraksts. Jā, jā. A, viņai vajag... Viņai jau viena aug uz kuru pusi. Kā? Tāds mazā pusē stups uzraksts būs reāli redzams. Safety! Safety first! Ārpēc, tik reāli, gadīt. Viņš ir tik maziņš, ka mēs viņai abas varam uzlikt uz vienu logu. Nu tā kaut kā. Nu, un kur viņai tagad? Nē, mums tagad tagad saut. Nu tā ir pareizi. Viņai parasti spīd no šejienes. Nu jā. A, otrādāk mēs viņu nevaram uzlikt, jā? Ja? Ā, nevaram. Nu tā, tu, kurš tu uzstājies tādu kretīnisku, ka man tagad visu pasauli būs jāros ar tādu stūbu uzrakstu? Jā, lai viņš neiet garāks. Man ir crazy ideja, nevar nogriezt to uzrakstu. Nē, nekā. Nu var, bet tikai... A, kā viņš atpakaļaiziet? Ā, tur tāda poga ir. Nu, visādā ziņā viņš ir ļoti garš tad. Šādi nepieciet debils uzraksts. Nu, kā tas zini, ka citiem nav? Jā. Bet tā, tas arulē. Un var tu sēt. Jā, bet tu tikai samaksā. Baigo cenu, lai būtu kaut kāds tur safety first stūps uzraksts. Principā mēs viņam varētu no tā būt divas uzlikt. Kaut kā zini, kā tas varbūt mums liekas, ka baigi var redzēt. Un tas mums tikai liekas, ka uzraksts ir debīli. Citi teiks, o, forši, kaut kāds uzraksts virsū. Man patīk. Labas! Ja jums ir liela mašīna, šīs lietas arī aļikā var pasūtīt. Vienkārši saka, es nebiju pārliecināts par kvalitāti, jo šim, kur tās plasmasiņas tiek kniedētas, un tā plasmasiņa ir tāda normāla. Nu, nav tāda, kā to... Nu, tā cieta, cik viņa lūs. Jā, tāpēc, ka viss, kas ir saulē, tas viss... No, jā. Ļoti ātri nobeidzās, izbeidzās. Nu, otru liksim otram bērnam. Nu jā, es tagad tik nodarbos mučinu. Man arī šis liekas, ka viņš nepareiz, bet nu labi. Lai tā būtu. Jā, mēs tā taisam gulēšanu, skaties, tik varēs gulēt. Nē, labs, labi tie. Lipeklīši labi. Es neredzu, ne, šis kaut kā nav pareizi šķiet, ka viņam vajadzēja būt savādāk. Viss stāv vieta tev dzirdēja. Un pašai smieklīgi, ka tā troksnes taisīja. Nu re, ja gribas baigi aiztaisīt ciet, tad var ar diviem skaties. Izskatās debīli, bet... Nē, nu zini, ir vēl tie stulbie, kur tur visā Disney. Jā, man nepatīk, kas ir to vieru puļķi. Man arī nepatīk. Viņi stulbi, viņi neko nedod. Mēs, ka šis ir labāks. Nu, labi, redzēs. Nu, mēs
Tad varēsim pastāstīt, vai strādāja vai nestrādāja tā lieta. Tā, viss šodienas video jābeidz. Jāpagāršo, kas tas tāds par Latgolu salu. Ražomāks viņš brūveris, jā. Ieteicams līdz septembrī, bet es tādu brīnumu nebija redzējis. O! Šeit labs IPA, lāgers un kas tur vēl ir pilsners. Maz, ka viņi savu mūžu nav taisījuši IPU. Gaiša alas šķirna tiek izgatavota pēc tradicionālas klasiskās tehnoloģijas ar izteikti maigu un patīkamu garšu. Pakalba baiglabais. Tāds vecais vārpinieks. Ļoti garšīgs. Riktīgs pirtī ejamais aliņš. Tas arī viss. Tas šoreiz arī viss. Tiekamies nākošais.